Daugavpils tehnikums regulāri iesaistās dažādos projektos, lai pilnveidotu gan audzēkņu, gan pedagogu zināšanas un profesionālās prasmes. Viens no tiem ir programma Erasmus+, pateicoties kurai šajā mācību gadā 13 Daugavpils tehnikuma audzēkņi un 9 pedagogi devās pieredzes apmaiņas braucienā uz ārzemēm. Nu pat viņi dalījās emocijās par piedzīvoto Portugālē, Spānijā, Grieķijā, Austrijā un Čehijā. Es piedalījos praksē Portugālē, kur es strādāju vienā no Portugāles uzņēmumiem, Ilhamar. Šis uzņēmums nodarbojas ar zivs pārstrādi un ražošanu. Mani pienākumi bija ļoti dažādi, bet pārsvarā vajadzēja taisīt uzņēmuma atskaiti un taisīt markējumus precēm. Prakses laikā es uzlaboju savas angļu valodas zināšanas un bija liela pieredze strādāt lielā kolektīvā. Es biju kopā ar uzņēmējdarbības skolotāju Natāliju Panteviču pieredzes apmaiņa Austrijā, Vīnes pilsēta. Tur mūs uzņēma tas mentors, galvenais koordinators, kurš tā kā mentorē uzņēmējdarbības izglītību visā Austrijā. Vērojam, kā viņš vada savas stundas, kā viņš veido kontaktu ar bērniem, lai mudinātu, lai viņus padarīt to motivētākus, aktīvākus. Mēs bijām Čehijā kopā ar kolēģiem, ar diviem vēl skolotājiem. Un šeit mēs apmeklējam nelielu pilsētu, kuras nosaukums ir Karvina, un tur mēs bijām profesionālajā tehniskajā skolā. Mums bija prieks iepazīties ar to, ko viņi piedāvā, kāda viņam ir tehniska bāze. Daugavpils tehnikuma pedagogi atzina, ka viena no vērtīgākajām lietām, ko šādos pieredzes apmaiņas braucienos var gūt, ir citu valstu izglītības iestāžu materiāla tehniskās bāzes, kā arī mācību procesa iepazīšana. Nereti daudzus elementus pedagogi integrē arī savos mācību priekšmetos. Tas ir tās metodes, kuras izmanto projektu darbi, tad diskusijas, debātes, case studies, tas ir izpētes, analīzes visādas. Jā, un tad aktīva piedalīšanas mācību procesa, tā kā viņi diskutē, viņi atbilda ļoti aktīvi uz jautājumiem. Jā, kritiski domā un profesionāla izglītība. Tas nav īsti vēl attīstīts, un tāpēc es esmu gatava arī integrēt to mūsu mācību procesu. Skolotāja piedāvāja savu tur pieju, ka viņa caur mobilajiem tālruņiem piedāvā uzdevumu izdarīt testu, kur uzreiz var uz tafeles redzēt rezultātus. Nu, tas bija arī manam darbam noderīgs. Daugavpils tehnikuma direktore ir pārliecināta, ka prakse citās Eiropas Savienības valstīs palīdz jauniešiem kļūt patstāvīgākiem. Tāpat tā ir iespēja dibināt kontaktus un sevi pierādīt arī ārpus Latvijas. Mēs saskaņā projekta nosacījumu iesniedzam apliecinājumu, ka šī prakse ir notikusi un ka šajā laikā tās vai citas iemaņas saskaņā ar darba devēja anotāciju ir veiktas. Bet jebkurā gadījumā šeit saņem diplomu un klāt nāk tas pielikums, ko viņš var uzrādīt jebkuram darba devējam, apliecinot, ka šajā laika periodā viņš ir izgājis praksi tajā vai citā Eiropas Savienības valstī. Katru gadu interese iesaistīties Erasmus+ programmā jauniešu vidū pieaug, tādēļ jo īpašu gandarījumu sagādā jūnija sākumā saņemtā ziņa, ka arī nākošajā gadā Daugavpils tehnikuma audzēkņiem būs iespēja iet praksi ārvalstu uzņēmumos.